Esiet sveicināti televīzijas pārraidē Ielas garumā. Šodien mūsu raidījuma temats ir Rudolfs Baumanis. Smagi tumši padebeši, saules zeltam priekšā klājas, lietas pils mirgā reši, putnu zīra kroksnes stājas. Klusums, pēkšņi milza roka, padebešus pušu dala. Uguns jostu viņa loka, acis nesaredz tai gala. Pērkons dārda, tam atbalsts rodas, tūkstošu kārtām viņa graujas. Manu sirdi jūsmas pilda, redzot kā pa dabas ēku iet, kas mūžam tiek un cilda, daļums savienojas ar spēku. Rudolfs Kārlis Leonīds Blaumanis, dzimis 1863. gada 1. janvārī. Bijis latviešu prozaiķis, dramaturgs un žurnālists. Viens no populārākajiem latviešu rakstniekiem. Viņa darbi ir tulkoti angļu, igauņu, krievu, lietuviešu, somu, ukraiņu, ungāru un arī vācu valodās. Pēc vairāku viņa darbu motīviem ir tikušas uzņemtas kinofilmas. Rudolfa Blaumaņa populārākai darbi ir novela Nāves sēnā, Lugas skrodradienas Silmačos un Indrāni, kā arī dzejoles tālu restaurētājs. Pēc tēva nāves no 1894. Gada periodiski dzīvojas gan vecāk mājās Ērbju pagastā Brakos, gan Rīgā, kur strādājas vairākos tā laika presa izdevumos. Mājas viesi, dienas lapa un Latvija. 1907. Gada vasarā uzliesmo tuberkulozi. Mirst 1908. Gadā Somijā, Takaharaju sanatorijā. Rudolfs Blaumanis ir pirmās literārās pasakas autors Latvijā. Rudolfa Blaumaņa pirmā literārā pasaka Velniņa ir arī pirmā literārā pasaka Latvijas vēsturē. Vai tu zini, kas ir Rudolfs Blaumanis? Jā. Jā. Jā, latviešu rakstnieks. Dzēnieks un rakstnieks. Jā. Jā. Nē, nezinu. Rakstnieks. Jā, es zinu, kas ir Rudolfs Blaumanis. Jā. Es zinu. Jā. Kas ir Rudolfs Blaumanis? Rakstnieks. Dzēnieks. Ziemeļbriedis. Rakstnieks. Gejs. Rakstnieks? Vai rakstnieks vai dzēnieks? Un galvenais tagad ir īstenībā atbildēt rakstnieks. Viņš ir rakstnieks. Kazakšus, kazakšus, tik lēnām, tik klusītņām, bez putiņiem un bez ēdas, ir pavasars atnācis, sier lazdas, zaļo jau mētrs. Kazakšus, tik lēnām, tik klusītņām, tā pašam nezinoti, pret tevi iedegusies sirds un kvēlot tik ļoti, ļoti. Kur viņš ir dzimis? Ērgļos. Braki saucās mājas. No jau kapos noteikti. Bet tā viņš mājas kaut no Vidzemes bija. Jūs zināt kādu no viņa darbiem? Nu, Indrāni. Laikam neko. Nevienu? Nē. Tiešām? Tiešām. Zinu novela Nāves ēnā. Labi. Man šķiet, ka viņš sarakstīja Nāves ēnā. Jā, pareizi. Jā. Nāves ēnā? Vakarā grims saules zelta laiva un krēslas ēnas dzimst, tikai mazais mākonītis, vēl kvēlos sārtin sārts. Dod savu mīļo roku, uz augšu acis vērs, rauk tur to debestiņu, tā mūsu laime mirds.